ar mūziku viss sākās laikā, kad es dzīvoju Tukumā, kur arī bija dzimis, un man bija kādi 6 vai 7 gadi, un man tēvs bija stingri raksturu cilvēks. Viņš aizbrauca vienu dienu uz Rīgu, vakarā atbrauca mājās, atved akordeonu un teica, es jaunākais dēls biju. Artur, tu būsi muzikants, un Juri, otrs man brālis, viņš 3 gadu vecāks, tu būsi sportists. Viss. Ar to tika viss izlemts. Pēc tam ātri viņš sameklē privātu skolotāju, vācieti Hansu Milleru. Un es pie Millera gāju akordeonu spēlēt. Ļoti labs skolotājs. Kaut gan bija paralizēts, jā, bet viņš mācēja unikāli. Viņš mācēja visiem saimnes skolniekiem tā izstāstīt, ka nu, viņiem bija skaidrs bez demonstrējumiem, kā vajag spēlēt. Tad es stājos mūzikas skolā. Mans sapnis bija spēlēt estrādes ansamblī ģitāru, bet nevis vienkārši ģitāru, bet basģitāru. Bet nu, mēs dzīvojam diezgan trūcīgi, tēvs nedzīvoja mums ģimenē, mamma strādāja 2 darbos, bet viņa redzēja, ka man tas ļoti nepieciešams. Viņa iegādāja man toreiz basģitāru, kas maksāja 120 rubļus. Un es biju ļoti, ļoti laimīgs un mācījos, nebija jau nekādas skolas, pats mācījos spēlēt to basģitāru. Gāju uz estrādes orķestru koncertiem, stāvēju pie skatuves un skatījos, kā to dara lielie. Un tad, kad nobeidzu akordeonu mācīties mūzikas skolā, tad iestājos Mežragā. Tad aizbraucu uz Jelgavas mūzikas vidusskolu un iestājos Mežragā klasē. Vislielākā skola bija Padomju armija, jāatzīst. Es trāpīju orķestrī, kur bija ļoti daudz labu mūziķu izglītotu un arī bija mežradznieku. Tad es visus sīkums, visus nejānas jautāju un tur arī iemācījos spēlēt mežradznieku. Mūzikas vidusskola beidz 1977. Gadā un toreiz padomu laikā jau bija sadalis, kur sadalīja to speciālistu pa skolām. Bija pieprasījums, izrādās mūzikas skolā, uz Madonu. Pieprasīja Mežragas skolotāji. Nu jā, nu tad es braucu šeien, jo arī tāpēc, ka es vienreiz biju šeit. Tas bija mūzikas vidusskolas laikā, kādā 2., 3. Kursā. Mēs nodibinājam ansambli. Estrādes ansambles toreiz skaities pie Dobeles kultūras nama. Vadītājs bija Žoržs Siksna. Un tad to Siksnu pārņēma citi stiprāki mūziķi, citi orķestri. Sākumā uz Jelgavu, uz Gammu aizgāja, pēc tam pie Paula. Un Siksniņš mūs pameta. Un tad es uzņēmos to orķestru vadību. Un tad mēs uztaisījām koncertu programmu, un tad mēs braucam uz Madonu koncertēt vienreiz vasarā. Un es atceros to ceļu uz Madonu. Kā man patikās! Kalni lejas, un mežu, vau, un ezari. Nē, man te patikās. Un tad es labprāt, ka man pateica uz Madonu. Jā, es labprāt devos uz Madonu. Lai tev šitā nesanāk, tu zini, pirms spēlēšanas ievēl cēlpu, un sagatavo to gaisu, atpūt te līdz zobēm piekšā. Tā sagatavojies, un tad putiekšā. Savādā, ka tu ņem, šitā spēlē, ja, kamēr tev gaiss uznāk no vēdera, viņš uzmet tev kuleni un iznāk kiksis, ja. Tad spiedienu atzene līdz zobiem, re. Vēlreiz. Līdztekas pamatdarbam Madonas mūzikas skolā. Es visu laiku biju darbojies arī kultūras namā, nodibināju estrādes ansambli un ilgi darbojos tajā. Pēc tam nodibināju lauku kapelu Madonas vecpuišu, ar to mēs darbojamies. Ar to mēs spēlējam arī dzīvos pavadījumus tautas deju kolektīvam Vidzeme un tautas deju kolektīvam Lubāne. Tie bija unikāli koncerti ar dzīvu mūzikā. Sen jau līdz stepais te kāpina tāpiču, Indo rauc tupenis vārcērts ja vārna tīna māpiču. Sen jau līdz stepais te kāpina tāpiču, Indo rauc tupenis vārcērts ja vārna tīna māpiču. Eru la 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 la, eru la la la, Indo rauc tupenis vārcērts ja vārna tīna māpiču. Eru la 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 la.
Mēs lauku kapela Madonas vecpuiši barikādēs Dzirnavu ielā spēlējam. Mēs izdzirdējam šeit Madonā par ārējo ziņas, ka jābrauc sargāt galvaspilsētu un svarīgie objekti. Un aicināja arī rādio tieši uzrunbī. Aicināja mākslinieks, mūziķis braukt un atbalstīt, uzturēt garu barikādes dalībniekiem. Un vakarā mums kultūras namā bija mēģinājums. Un mans draugs Māris Jansons. Braucam vīri, braucam, mums cits izvēles nav. Jo paies gadi un izaugs mums bērni, izaugs mazbērni. Padomā, mazbērns pienāks pie tevis un prasīs. Kur tu vecētiņ 1991. Gadā, kad viss Latvija bija uz barikādiem, kur tu biji? Un tev nebūs ko teikt? Kur tu mājās, dīvānā, sildījies? Nē, mums bija skaidrs, visa kapela pakojām savus instrumentus, savu aparatūru un devāmies uz Rīgi. Tur mēs spēlējam caurus nakts, spēlējam Dzirnavu ielā, kas, man liekas, telekomunikācija centrs tur bija Dzirnavu ielā, mēs tur spēlējam. Un tās, nu, pēc tam mēs ar Māri braucam arī bez spēlēšanas vairākas reizes uz Rīgu. Nu, sajūta, nu, pirmkārt jau kopības sajūta, tas iedrošina, ja? Bet tas brīdis, ka pēkšņi skaļrunī atskan skaņa, ka mums tuvojas tur Omon brigāde tur un nostādīja viss ierindā, pirmā rinda, otrā rinda. Atceros, nu, tad diezgan bailīgi bija, ieroči nekāda, nē, nu, plikām rokām stāv. Nu, ko tad mēs arī tur, kurš tur mācēt kauties vai šauties. Bet atceros, viens jauns cilvēks pirmā rindā teica, jau es neiešu pirmā rindā. Lai vecie iet, kas ir padzīvojuši, jau es iešu tālāk. Un tad es atceros tas komandieris, kas uz to brīdi bija tur, viņš teica, tu, puika, ej vispār projām uz mājām. Vai ar šīm barikādēm un ar to savas neatkarības nosargāšanu mēs esam tagad laimīgi un panākuši to, ko gribējam? Mēs tad panācam, jā, bet tagad, vai tagad tā valsts ir tāda, kāda mēs bijam domājuši? Nu, nē, nav tāda. Bet galvenais jau ir katram pašam būt dziļi sirdī sevī būt dzimtenes sargam šeit. Bet man patīk ļoti, ļoti, es nevaru teikt patīk, tas ir augstākais punkts, kad es esmu orķestra priekšā un diriģēju un notiek koncerts vai vienalga kāda cita uzstāšanās. Tas brīdis, tas ir unikāls, to nevar izstāstīt, tad es lidoju. Ja iet runa par diplomiem, tur nav ko rādīt, jo kopš dibināšanas, mūsu orķestras dibināts ir 2015. Gadā, lai piedalītos 2016. Gada skolnieku dziesmu svētkos. Un kopš tā esam piedalījušies, nu visās skatēs, cik bija paredzēts, tās bija kādas 6, nu līdz 8. Un visur pirmās vietas, nu ko tu tur rādīt diploms. Paldies! Paldies! Es atvainojos. Šitie paņem mīkstās vāles. Te neņem.
pārējās dziesmās ņem metāli, ja? Šitiem ņem mīkstās. Tev uz autobusu, ja? Jā, jā. Tev jau var būs, ne? Č, vēl, vēl drusi. Ev! Stop! Cikos autobus? 5:10. Nu, tad varēja vēl paspēlēt 5 minūtes. Aiziet. Uzsit pa zvaniņiem, kā skan. Vo, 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 vo. Aiziet. 3. Roland Drošāk. Un tagad uz maniem Rolandiņ. Yes. Un kā es noņem nost, arī nekāds troksnis sēž visi sastienguši mierīgi. Ļaujam mūzikai, mēs tikko viņu nopūtam, ļaujam viņai aizskanēt. Pirmais orķestrs man, es pats mācos jau otrajā kursā mūzikas vidusskolā, tādēļ man jau pilni 16 gadi ir, un es vadīju šitā. Ļoti patīk mūzikā taisīt aranžijas, mūzikas apdaļas. Vakar piezvanīja mūziķis Trūps Jānis. Viņš saka, vai tu nevar kāds, man kvartets ir, vai nevar Ziemassvētkiem kaut ko uzrakstīt ātri, nu kādu apdarīt. Nu, man tam kvartetam nav gatavs nekāds, bet es neju uz mājā. Man patīk kaut ko tādu, nu sataisīt, lai skan smuk. Sataisīt un vēl vakarā viņam aizsūtīja. Un ne tikai divus, bet aizsūtīju jums sešus skandarbus, lai ir ko spēlēt. Man tas gandara, un tad es nejūtu ne laiku, ne badu, neko. Kad es rakstu aranžīs, wow! Es tad lidoju, gan īsti tā kā diriģējot. Diez vai kādam interesē man personi, jo es jau nu, nekas neesmu. Tā domāju pirms intervijas, ka, ko es vērtīgu varu pateikt, lai kādam kas tiktu. Un tāpēc es izstāstīšu, kad atnācu šīiem. Viens pats es šeit biju Madonā, man nav nerādu, vēl draugu, kamēr nebija. Vakaros gāju bāriņās sēdēju, jā. Nu, lēnām pieradinājos pie alkohola. Un arī spēlēšanas, ballītes es spēlēju jau no 11 gadiem. Nu, ja rakaņājās pavisam, tad kaut kur 7 vai 8 gadu vecumā jau sāku spēlēt nelielas balles, viens pats ar akordionu. Bet ballītes spēlējot, alkohols vienmēr bija. Un tā tas bija, un bija patīkami, un bija labi. Un tā tas turpinājās ilgi. Un bija sākumā patīkami, kamēr nebija vairs tik patīkami, un kamēr, kad es biju jau regulāri alkoholu lietojis 32 gadus, tas bija tik nepatīkami, ka es grasījos atstāt šo dzīvi, jo neredzēju nekādu jēgu. Visu biju zaudējis, savus tos cilvēkus. Darbu es nebiju. Pa brīnumainā kārtā man kumsārs neatlaida, es nezinu, kāpēc. Tā notika. Vēlāk viņš man jokojoties teica, ka es viņam prasīju, kāpēc tu man neatlaid no darbu tad, ka es katru dienu nācu ierēbas. Viņš jokojoties atbildēju. Ar nacionālām vietībām nedrīkst mētāties. Viņš man atbildēja. Tas ir joks. Bet atgriežoties pie tās dzeršanas, sieva aizgāja. Parādi, nu tik daudz, ka es neredzēju iespējas atdot. Es nevienam nebija vajadzīgs. Tas ir pats trakākais, ka tu eksistē uz pasaules un nevienam tu neesi vajadzīgs.
diena bija sajukusa nakti. Es varēju naktī celties, apģepties un iet it kā uz darbu, it kā kaut kur. Bet izējārā, kāpēc cilvēki nav? Bija traki. Un tad viens kolēģis man bija izgājis tādu Minnesotas programmu. Programma ilgst vienu mēnesi, un tur ārstē no atkarībām bez ķīmijas, tikai ar pārunām. Un es redzu, ka tas kolēģis man vairākus gadus dzīvo skaidrā, un ļoti labi viņam dzīvi iet. Es teicu, dod man adresi, dod telefonu. Un tā es devos projām uz Jelgavu, uz Minnesotas programmu. Un tāda skaista māja, tā Minnesotas programma divstāvīga, tāda maza muižiņa. Un es atceros, ejot iekšā pa vārtiem tajā mājā, es pirmo reizi mūžā lūdzu Dievu. Pirmo reizi. Es kā tā spontāni iznāca. Un es tā vienkārši teicu sev, Dievs, palīdz man tikt vaļā no alkohola, no šīs atkarības. Es esmu gatavs darīt visu, mazgāt tualetes rītā, vakarā, visu netīrākos darbus, visu smagākos lietas man visu darīt, tikai atpestī man no šīs nelaimes. Un tā pagāja viens mēnesis, precīzāk 28 dienas, un man rakstīja ārā. Es negribēju iet projām, tur ir es biju tik labi. Un jau cik 17 gadu laikam, kad neesmu lietojis alkoholu. Bet es tā domāju, ka Dievs uzklausīja man lūkšanu. Mans ceļš pie Dieva sākās vēl tajā periodā, kad es lietoju alkoholu. Es darbojos ne tikai muzikskolā, bet arī kultūrsamā. Un kultūrsamā man strādāja draugs Alberts, un viņš dziedāja katoļu baznīcas korī. Un zinādams, ka es arī esmu mūziķis, viņš teica, nāc palīgā, padzied. Un es sāku šad tad svētdienās iet viņam līdz uz baznīcas skoru. Un tad, kad jau izārstījies, es sāku, turpināju iet uz baznīcas skori, dziedāt gadu, divus, trīs, piecus. Vienkārši tikai dziedāt korī. Un tad uz Madonu atbrauc priesteris Rihards Rasnacis. Un ļoti aktīvs, ļoti labs priesteris. Viņš ir liktenīgs. Man viņš ir liktenīgs. Un viņš pirms tam ir tādas alfas grupas šeit nebija Madonā. Tā kā ievads kristietībā. Un tad viņš sāk organizēt tās grupas. Un tādas bukletiņas pirms katras reizes viņš sadrukāja, reklāmas tādas bukletiņas, un tā viņš dalīja visiem. Un vienmēr uznāca uz skori, kur mēs skorīja. Un es tur ar ģitāru nācu, piespēlēju ģitāru. Un viņš manā kastē vienmēr to bukletiņu iemet. Un beigās es izdomāju, cik tev var? Aizies vienreiz to alfas kursu izies. Bet pats Rasnacis teica tādu humoru, viņš teica, Arturs atnāca uz alfas kursu tad, kad viņam vairāk ģitāra negāja iekšā čehulā. Viņš skatījās, kāpēc neiet, un tur iekšā tie bukletiņi no alfas. Jā, tā īsti nebija. Īstenībā es Rasnacim prasīju, klausies, varbūt, ka es varu laulāties baznīcā. Viņš teica, izēja sākumā alfa. Tad izgājām mēs ar sievu alfu. Sievu tāpēc, ka mēs dzimtsarakstu birojā bijām jau kā apredzējušies. Jā. Bet baznīcā nē. Un tad izgājām tos kursus. Saka, tad priesteri laulā mūs. Nē, tagad jaunlaulā tie kursi jāaiziet. Vēl viens kursus gājām. Bet īstenībā viss bija ļoti noderīgi un labi. Jā, un tā. Un izgāja alfu, izgāja tos kursus, un pēc tam arī pieņēma pirmo komuniju. Mēs pie tevis
sveceļojam. Bez Dieva ikdiena nav iedomāja. Es ceļos. Es no rīta man ir lūkšana. Es pasaku paldies Dievam un lūdzu par saviem visiem tuvākajiem, pēc tam par visiem pārējiem. Es redzu, ka ir pasaulē labais spēks un ir ļaunais spēks. Un kāpēc man turēties pie ļaunā, ka es cenšos no viņa tikt vaļā? Tāpat bija ar alkoholu, es viņu atmetos. Es pie labā gribu turēties. Ir Dievs, ka kaut kur ir labais un ka var to sameklēt dzīvē. Un ka tu cilvēks pats, kā es arī agrāk, pats es domāju, esmu savus dzīves karalus un pats es tikšu ar visu galā. Tagad es saprotu, ka cilvēks ir tik vāši. Viņš neko nespēja bez Dieva palīdzības. Jālūdzās. Un ja tavs lūgums sakrīt ar Dievu vēl, tas viss notiek. Tas viss notiek tik ātri, tik momentāli. Dievam ir 10 baušļi. Tie 10 baušļi ir laimes formula. Un ja tik vien tos 10 baušļus ievēro, cilvēks ir laimīgs. Pie tevis lūksnā vēršāmies, ak, nāc, Kungs, Jēzu, nāc. Mēs pie tevis sveceļojam, mēs uz mājām ejam, Kungs. Mēs pie tevi sveceļojam, mēs uz mājām ejam.